A Dutch micro dryer. Control C. Jau, tas jau ir. Tas jau ir. Tagad es šo jau labojos esmu. Nekas, vienkārši puikieši parādīja, kā to dara vienkārši. Dešmarā, jo tas ir, tas viens tas pats ir. Viens dešmarā. Remote, redzi? Disks, remote table disk. Esmu citu. Install advanced browser. Zihi taču šeši tāds iekšā. Tāds ir. Nikts. Yes. Continue. Es esmu, ka viss... Nenugraušu neko tur vairāk. Es esmu šito drēvēs vēl licis esmu. Šitos ar Hitachi ir diezgan daudziem uzlikt drēvēm. Ļoti daudzām iekārtām. Viss, es ļoti daudzam ikārtām to liktu šito Hitachi. Reportis. Local disk. Local disk. Var tikt instalēt visādas programmas klāt. Tā. Labi, mēs pamēģināsim uzinstalēt. Paminēsim uzinstalēt to, ko es gribēju uzinstalēt. Es biju izmēģināt, vai var uztaisīt. Disks mums ir vienkārši E. Vienkārši pārtīvēm E. Un instalējās. Tā kā nekādas problēmas.